Laikā starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu notikusi viena no vislielākajām labdarības akcijām Latvijā. Tomēr, atšķirībā no daudziem citiem labdarības projektiem, šoreiz nekādi publicitātes pasākumi nav notikuši. Valsts uzņēmums Latvijas valsts meži ziedojuši 2 miljonus latu, un aptuvenu pusi no šīs summas izdevies saņemt ar politiķiem cieši saistītām organizācijām. Iespējams, tas ir viens no veidiem, kā partijām papildināt savas kases, gaidot Saeimas vēlēšanas rudenī. Valsts uzņēmums Latvijas valsts meži ik gadu ir viens no dāsnākajiem ziedotājiem, jo īpaši sportam. Iepriekšējā reizē uzņēmums ziedoja 1,3 miljonus latu, pamatā tikai sportam, un lielu ievērību izpelnījās ziedojums tā brīža finanšu ministra Atas Laktera dēla pārstāvētajai ūdens motosporta komandai. Šogad, lai arī prasīts, viņiem nav ticis nekapeikas. Atbildīgās amatpersonas noliedz, ka mainoties politiskajai varai, mainās arī ziedojumu sadale. Nu pat decembra pēdējā nedēļā Latvijas valsts meži no peļņas ziedojumiem atvēlējuši tejus pusi lielāku summu nekā gadu iepriekš – 2 miljonus un 50 tūkstošus latu. Meži, Latvijas dabas bagātība, ir tā, kas ļāvusi valsts uzņēmumam Latvijas valsts meži pagājušajā gadā nopelnīt aptuveni 25 miljonus latu. No šīs peļņas tad arī viņi rēķina, cik daudz ziedot labdarībai. Šoreiz Latvijas valsts meži visdāsnākie bijuši pret basketbolu, kam pērn meži neziedoja vispār. Šim sportam šogad zelta laika, tam kopumā atvēlēti 470 tūkstoši latu, jeb aptuveni ceturtā daļa no visas ziedojuma. Interesanti, ka sievieši un vīrieši izlasē katrai ticis vien pa 50 tūkstošiem latu, bet lauvas tiesa klubiem, kuru aizbildņi ir politiķi. Tā VF basketbola klubs, kur starp dibinātājiem ir jaunā laika politiķis Edgars Jaunups, ir saņēmis 150 tūkstošus latu. Tikpat 150 tūkstošus latu saņēmis basketbola klubs Ventspils, kura prezidents ir Zaļo zemnieku premjera kandidāts Aivars Lembergs. Mazāk 50 tūkstoši latu ticis basketbola klubam Zemgali, kura prezidents ir ietekmīgais politiķis no Latvijas pirmās partijas Latvijas ceļa Dainis Liepiņš. Veiksmi Latvijas valsts meža ziedojumu saņemšanā pavadījusi arī Tautas partijas politiķiem pietuvinātos uzņēmējus Jānis Trinovski un Ventu Lipsbergu. Viņu Latvijas hokeja attīstības biedrība saņēmusi 120 tūkstošus latu. Politiski atbildīgā amatpersona par Latvijas valsts meža ziedojumu sadali ir zemkopības ministrs Jānis Dūklaus. Vai politiķi, kuri ļoti bieži ir aizbildņi dažādiem sporta veidiem, ļoti bieži, vai viņi mēģina šajā ziedojuma dalīšanas laikā, tā teikt, aizbilst par saviem sporta veidiem? Nu, ja es jums teikšu, ka vispār neviens mani nav uzrunājis, tad es vienkārši stipri melošu. Ir bijušas sarunas, kad vajag sevišķi daudz sarunu bija par Olimpisko komiteju, ka lai nu mēs, teiksim, maksimāli cenšamies atbalstīt Olimpisko komiteju. Kopumā Olimpiskajai komitejai ziedoti 715 tūkstoši latu, bet aptuveni puse no šīs summas aiziet konkrētiem sporta klubiem, tostarp basketbolam un futbolam. Ziedojuma sadalē pašiem Latvijas valsts mežiem nekādas teikšanas nav. Viņi skaidro, kā apkopo visus pieteikumus un pārbauda to atbilstību likumiem, bet lēmumu pieņem zemkopības ministrijas vadība. Naudas dalītāji gan jebkādu ziedojumu saistību ar pie varas esošajiem politiķiem noliedz. Viņš atbilst tam, kāda bijusi, teiksim, sabiedriskā labuma organizācija aktivitāte, un tam rāmim, ja, ko nosaka gan likums, gan arī mūsu iepriekš izstrādātā stratēģija, kur viņš tomēr vairāk vai mazāk atbilst gan teiksim, tam, ko sabiedrība domā par šīm prioritātēm, gan tas, kas, teiksim, te bija, sašķirojot pieteicēju iesniegumus. Ziedošanas stratēģija vislielāko atbalstu paredz labdarībai, tālāk līdzīga daļa paredzēta sportam un kultūrai, bet mazliet mazāk izglītībai. Bet faktiski, lai arī šogad atbalstītu virkne labdarības projektu visvairāk naudas, ticis sportam. Turklāt pētījums liecina, ka dāsni atbalstītais basketbols nebūtu nav pirmajā vietā. Pēc iedzīvotāju domām vislielākajam atbalstam būtu jābūt Latvijas Olimpiskajai komitejai un hokejam, kā arī bobslejam, kam no valsts mežiem šoreiz ziedot 70 tūkstoši latu. Ceturto vietu ieņem basketbols, piekto futbols,
kam tagad ticis pat 4 miljonus latu. Mēs vismaz līdz šim nekad neesam nevienu organizāciju mudinājuši, tā ka viņas var pieteikties pilnīgi pašas, mums ir izstrādāts process, un process ir arī kontrolēts un atzīts par ļoti labi esam. Un tas process nosaka, ka katru gadu no augusta līdz septembra beigām mēs pieņemam iesniegumus. Nu, arī oktobrī pieņemam, bet nu, tas ir tas laiks, kad tiek dot iesniegumi. Mēs uzņēmumā šos iesniegumus nevērtējam, mēs viņus visus izskatam, izvērtējam tikai pēc tā, vai viņi ir juridiski pareizi noformēti un vai viņi atbilst likumam. Latvijas valsts meža ziedojumi veikti ar finanšu ministra akceptu. Lai gan jau pagājušā gada pavasarī sākās aktīvas diskusijas par iespējamu liegumu valsts uzņēmumiem ziedot, tomēr gada laikā būtiskas izmaiņas nav notikušas. Uz īsu brīdi gan tika ierobežotas nodokļu atlaides ziedotājiem, bet jau pēc dažiem mēnešiem politiķi nobalsoja par lielu atlaižu atjaunošanu. Šeit ir ļoti interesanti, kad acīm redzot šīs sabiedriskās labuma organizācijas kūrē atsevišķas politiskās partijas, viņiem ir, manuprāt, to es nevaru pierādīt, iespējams arī materiāli labumi vai arī morāli kādi labumi, un viņus apmierina šī te kārtība. Šobrīd vēl notiek diskusijas par to, vai lielākajiem ziedojumiem no valsts uzņēmumu kasēm nevajadzētu tomēr notikt ar visas valdības akceptu.